Re, viss ēters ir te! Šodien uz ekrāniem. Vēsturiskā spiegu trilera Suflieris iznācienas pie Latvijas skatītājiem gan kinoteātros, gan vairākos kultūras centros. Tiesa, pirmizrāde jau ir nosvināta pirms pāris dienām Splendid Palace, tur pulcējot gan filmas komandu no Latvijas un Igaunijas, gan arī plašu viesloku. Filma ir četru valstu kopražojums, bet šorīt uz sarunu esam aicinājuši galveno lomu atveidotājs latviešu aktieris Kaspars Notiņu un arī producentu Jāni Kalēju. Jā. Labrīt! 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 Labrīt. Filma par spiegiem un vēsturiski filma par spiegiem. Es nezinu, vai tur vajag kaut kādu nošķīrumu taisīt, bet man pašam iekšā tāda, nu nezinu, vai morāla pretruna. Es saku, par spiegiem uzreiz Toms Krūzes, Hollywooda, nu kaut kāds bah, o, interesanti. Vēsturiskai sevišķi ar mums attiecināmu laikmetu saistītai par karu. Uzreiz tā kā drusku tāda sāpe tāda nāk klāt, tāda baisma drusku, jo tas tomēr ar mūsu pašu vēsturi ar tās savijas kara laika notikuma fonā. Kā jums pašiem ir? Ir tāda īpaši šis spiegu žanrs, kas ir vēsturiskais? Nu. Varētu tā teikt, nu, tas ir 39. Gads, tas ir burtiski, nu, kā saka, mirkli pirms kad tiek noslēgts šis te, vai ir parakstīts šis slepenais protokols, un par to arī Molotova-Ribbentropa pakta pielikums. Un, nu, jā, tas ir tas laiks tāds pirms. Es runāju ar igauņu aktieri Elmo Niganen un arī režisoru, teātra režisoru pirmizrādes dienā, un viņš teica, jā, viņam arī viena draudzene tieši tāpēc šo filmu neesot skatījusies, jo viņi negrib par to sāpi, par to atkal visu to pārmalt, caurmalt, un tad jau viņa Igaunijā šī filma pirms pāris gadiem jau svinēja pirmizrādī, un savāca 70 tūkstoši skatītāju, kas ir ļoti daudz, un kinoteātri bija pilni, un tad šī sieviete nu, negāja šo filmu, un tad noskatījās kaut kādā platformā un teica, o, jā, izrādās, ka nē, nu, ka izrādās, ka ir šampanietes un dejas un balti uzvalki. Un dinamika, pipars kaut kāds. Dāmas flitarīšos un džess, un galā ļoti lielu lomu šai filmā ieņēma mīlas stāsts. Aha. Tas ir arī, nu, tā kā tāda attiecība drāma, kas ir ļoti vispār noša stīga arī. Bet es to faktu tiešām godīgi teikšu, biju palaidis garām, kāpēc tāda nobīde ir, ka Igaunijā filma jau ir tik sen, jau pirms rādīja. Kāpēc tāda nobīde pirms nu, pat jau jums viesojās no bērnu slimnīcas un par pandēmiju runājāt? Jā, bet Igauņi paspēja. Igauņi paspēja. Burtiski, jā, tur burtiski kaut kādas divas mēnešus. Jo man jau šķiet, ka pandēmija vairāk par pāris gadiem. Bet viņiem arī netaisīja ciet tik strauji viss, kā saka, viņiem bija tiešām ilgāks laiks. Mums jau bija ciet, bet viņiem vēl bija vaļā. Un, nu, tā tas, Igauņi paspēja pēc pirmās vājās, maigās pandēmijas vasaras. Tur bija pilna kinoteātra vairākus mēnešus. Šis koprežojums izskanēja četru valstu. Kā ir sadarboties četrām valstīm? Un vai visi ir tikuši pie gana līdzīgiem gabaliņiem? Producentam Sirmāk Matilu. Protams, nu, tas ir izaicinājums, bet tas ir īstenībā vienīgais veids, kā kaut ko, kā lai saka, tik vērienīgi var paveikt. Jo, protams, nevienai no šīm valstīm, kas ir visas Baltijas valsts un Somija, vienai pašai varbūt nepietikt līdzekļu, lai tik vērienīgi un iespaidīgi šo projektu realizēt. Jo kopējais budžets ir 2,2 miljoni, līdz ar to vienā valstī savākti pagrūti ar mūsu, kā saka, ekonomikām un iedzīvotāju un skatītāju potenciālo skaitu un tā. Kur vairāk filmēts? No kurienes vairāk aktieri? Aktieri sadalīti diezgan līdzvērtīgi, es teiktu, nu, vismaz galveno lomu tēlotāju vidū, jo ir četri aktieri no Latvijas, ir divi no Lietuvas, nu, un tad pārējie ir arī galvenie no Igaunijas, nu, un, tiksim, otrā, trešā plāna jau ir igauņu aktieri. Kā, Kaspar, skatoties uz to filmas sižeta asumu, to asu sižeta filmu pieteikt, tad, nu, cik tas asuma pakāpiet, tad liek pie ēdieniem tos pipariņus, jau zinām, 5, 4, 3. Nu, kadri. Tāds starp vidēju un ļoti asu. Tomēr tāds ir tāds, jā. Nu, tā. Bet tā melodramatiskā stīga un attiecības un karafons, un tad diezgan daudz, tāda viena galvenā stīga, kas tā visu laiku skanca. Rihards Zaļups mūzika ir galvenā stīga. Un Ešenvalda mūzika. Pārceļot, jā, to tieši. Bet tā, runājot alegorijās, tad tā viena stīga tā neskan, tomēr diezgan tas simfonisks tas skanējums ir. Ne, nu visu laiku ir tā intriga, ja, jo mēs nezinām, mēs nezinām, kurš ir šis nodevējs, jo viņi, var sakot, saprot, ka viņu vidū spiegu, vidū
Ir kurmis. Ir kurmis. Kā saka jā. Dienas darbinieki. Jā. Krāšņie tērpi, laikmets attiecīgais autentiskuma radīšanai. Nu, protams, ka budžets arī te palīdzēja, bet vai tur arī bija diezgan jāiesvīst, lai varētu uzburt 39. Gadu? Nu, tā, perfekti, smuki. Nu, protams, jo tur ir vairāk nekā 1000 kostīmu radīti, bija piedalījās pār pa 40, precīzi nepateikšu maršu autentiskas tā laika automobīļi. Nu, un, protams, kad ļoti liels darbs tika veikts arī pēcapstrādē tādā ziņā, lai paņemt nost mūsdienas, jo tomēr tas ir filmēts vidē, vai ne, ļoti daudz Tallinā notiek darbība. Tallinā arī tika uzcelts tenisa korts. Vēsturiskajā vietā pilsētas centrā. Kur, viņš tur ir palicis? Nē, tur ir atpakaļ autostāvvieta. Kaspars dabūja iemācīties, kā tanī laikā spēlēt. Ar koka raketēm, jā, gāja pie treneris Jaunzemes. Tepat Rīgā trenējos, viņi ir tenisa vēsturnieci arī ar baltajām buktētajām biksēm un koka raketi un tos tas atvērienu. Ir autentiskuma elements. O, kā tajā laikā spēlē tenisu? Es nebūtu iedomājies skatīties uz to vēl tādā griezumā, bet es būs fainšmekeriem arī savas vogas, kā pievērstos. Kādam speciālistam noteikti. Bet filma ir vērienīga, tas ir ļoti, ļoti augstsvērtīgs produkts. Ko? Es domāju, tas ir tieši norāde, kur ir jādodās. Paldies, ka atnācāt. Tad kinoteātros jau ar šodien, ar 16. septembri, Suflieris arī Latvijā. Un, nu, turam īkšķis, lai tā skatītāja atzinība nemazāka kā tie kaimiņiem, kas paspēja ielikt jau šeit. Paldies. Apmeklējiet suflieris.lv, kur var redzēt, kur viņi noskatīt. Arī plašāks ieskats tajā. Paldies par sarunu. Paldies.